Pirms maču bukmēkeri abi komandi izredzes uzvarēt vērtē līdzīgi. Tā kā Ventspils pirmo spēli aizvada savā laukumā, bija jāiekrāj pārsvars pirms atbildes mača. Šīvakar spēle iesākās ar atklātu futbolu. Labākā iespēja gūtu vārds bija Ventspilniekiem. Pēc stūra izspēles bumbi jau lidoja vārtos, bet no vārta līnijas to izsita islandiešu aizsargs. Pēc tam ciet Ventspils pussargs Ritvars Rugins. No pāris metru attālumu viņam bumba trāpīja pa seju un pussargs saļima. Pēc brīža gan ar mediķu palīdzību laukumu Ritvars atstāja. Puslaika otrajā pusē lieliski iespēja gūtu vārds garām palaida Ventspilnieks Toisins Aiegunds. Pēc pārtraukuma bumba meistarīgāk kontrolēja viesi no Islandes. Talsitien mijās ar lieliskām izdevībām no vārta priekšas. Alaš gan nedaudz vārtiem secen. Vēlāk arī Pola Ašvorta trenētie kurzenieki atbildēja ar cerīgiem tālšāvieniem. Spēles izskaņā mērķtiecīgāk bija islandieši, tomēr reāli iespēja gūt vārds šai mačā tā arī vairs nebija. Galu galā neizšķirts 0-0. Mēs bijām gatavi, ka būs grūti. Viņa laba komanda. To, domāju, varēja redzēt šodien. Kas jāuzlabo pirms tās otrās spēles, tavuprāt? Visur jāuzlabo. Mēs varam labāk spēlēt. Domāju, ka mēs zinājām, ka laba komanda, bet kā īsti būs, nu, laukumā tikai varēja sajust visu to. Atbildes mačs Reikjavīkā jau pēc nedēļas. Lai tiktu nākamajā kārtā Ventspilī derēs uzvaru vai rezultatīvs neizšķirts.